Sveiki! Šajā video es parādīšu, kā izveidot jaunu darba vidi, jeb workspace Ulinker platformā. Vispirms pieslēdzāmies savam kontam un pārbaudām, ka konts ir aktivizēts. Atkarībā no licences jums ir iespēja vienlaicīgi veidot no 3 līdz 100 darba vidēm. Bāzes versijā jums ir iespēja izveidot tikai 3 darba vides, ko jūs varētu vienlaicīgi pārvaldīt, un attiecīgi paaugstinot savu līmeni šajā platformā, jūs varēsiet palielināt darba vides skaitu, ar ko vienlaicīgi jūs varēsiet strādāt. Atverot Ulinker platformu un savu kontu, mums ir jānospiež Create Workspace. Galvenā loga ir 3 vienādas pogas, kas pildīs vienu un to pašu uzdevumu. Mēs izvēlamies vienu no 3 pogām, kas jums būtu ērtāk. Atverot formu, pirmais jautājums ir ierakstīt darba vides nosaukumu un aprakstu. Lauka Workspace name ierakstīsim plānoto nosaukumu un lauka description, kas nav obligāts, mēs ierakstīsim aprakstu par mūsu vidi, kuru mēs veidosim. Pārējot uz nākamo soli, mums ir jāizvēlās, cik ilgi mūsu vide būs pieejama un attiecīgi vai šo vidi varēs apmeklēt visi lietotāji bez reģistrācijas vai tikai reģistrētie lietotāji. Runājot par reģistrētiem lietotājiem, ir runa par lietotājiem, kam ir Ulinker platformas konts. Šo iespēju mēs varam izlaist, ja mums nav jāveic papildu konfigurēšanu, mēs varam atstāt pamata iestatījumus. Nākamais solī mēs varam ierakstīt īsu paziņojumu, kas parādīsies katram dalībniekam, kad viņš pieslēdzas savai darba videi. Tas var būt sveiciens, uzdevuma apraksts vai vienkārši motivējušais vēstījums. Mēs ierakstīsim tekstu, kuru mēs gribam parādīt katram lietotājam, kad viņš pieslēgsies savai platformai. Kad viss ir aizpildīts, nospiežam Next Step, un mums parādās kopsavilkums par mūsu darba vidi, kuru mēs veidojam. Lai apstiprinātu, nospiežam Create Workspace. Atceries, mēs varam veidot vairākas darba vides dažādiem mērķiem, piemēram, lekcijiem, semināriem vai grupu darbiem. Pārvaldīt un apskatīt savus izveidotus darba vides mēs varam galvenajā vietnē Presenter Dashboard, kur mēs redzam mūsu izveidoto darba vides sarakstu.